Bijušais Saeimas deputāts Jānis Ādamsons apsūdzēts par spiegošanu Krievijas labā. Par informācijas piegādāšanu Krievijas federācijas drošības dienestam Ādamsonu aizturēja 2021. Gada vasarā. Tobrīd viņš bija Saeimas deputāts un pārstāvēja partiju Saskaņa. Otrs apsūdzētais Genādijs Silonovs ir Krievijas pilsonis un izbijis VDK darbinieks. Viņš tiesas sēdē pieslēdzās attālināti no centrāla cietuma. Tiesas sprieduma nolasīšana aizņēma aptuveni 20 minūtes, un to šeit klātienē noklausījās arī abu apsūdzēto atbalstītāju ģimenes locekļi un kolēģi. Un galvenā sprieduma būtība ir tāda, ka abi apsūdzēti atzīti par vainīgiem pēc visām apsūdzībām, kas pret viņiem tika celtas. Jānim Ādamsonam noteikti galīgo sodu pēc noziedzīga nodarījuma kopības. Jānis Ādamsonam apizīgīts apēķētēju nakazāņiem pa savu kultisci prestupni dzēņi. Brīvības atņemšana uz 8 gadiem 6 mēnešiem. Brīvības valboda no 86 mēnesi. Ar probācijas uzraudzību uz 2 gadiem. Sodā ieskaitīs laiku, ko Ādamsons pavadīs aizturēšanā un apcietinājumā. Es saprotu latviešu valodu, to es arī pateicu. Es sapratu to, ko pateicis tiesnesis, ko ir teicis prokurors. Es savu vainu neesmu atzinis un negrasos to darīt. Pārsūdzēsiet? Loģiski. Savukārt Genādijam Silonovam tiesa piespriedusi 7,5 gadus ilgu brīvības atņemšanu ar 2 gadu probācijas uzraudzību, ieskaitot apcietinājumā pavadīto laiku. Mans dēls savu vainu neatzīst. Savu vainu viņš neatzīst. Tiesas lēmumam mēs jau bijām sagatavojušies. Pēc prokurora debaša runas mēs jau neko citu negaidījām. Arī Silonovs spriedumu pārsūdzēs. Jāatzīmē, ka apmeklētājs soli šajā sēdē patiešām bija pilni. Spriedumu noklausīties bija ieradies vēl kāds bijušais deputāts no Saskaņas Igors Pimenovs. Viņš gan tiesas zāli ātri pameta. Pimenovu kungu arī redzējām. Jūs aicinājāt vai viņš pats? Es netaisos komentēt šos jautājumus. Prokuratūra gan sodu nepārsūdzēs, jo tiesa piespriedusi tik, cik tā lūgusi. Viņi liecina, ka viņu starpā pastāvēja draudzīgas attiecības jau vismaz kopš 2016. Gada un tikās pārpas 100 reizēm faktiski izmeklēšanā pierādīts. Silonovs ir pierādīts, ka saistīts ar Krievijas drošības dienas. Jā, lietā tādas tieši informācijas nav. Tā ir meklējuma operatīvajā lietā, bet neko smalkāk es šajā lietā komentēt nevaru, jo tas ir valsts noslēpums. Lietā tika konstatēts, ka Jānis Ādamsons nelikumīgi, sistemātiski un mērtiecīgi vāca un ar Krievijas federācijas pilsoņa un bijušā Valsts drošības komitejas darbinieka Genādija Silonova starpniecību nodeva neiespaužamas ziņas un citas ziņas ārvalsts organizācijai, proti izlūkdienestam, kas šajā gadījumā bija Krievijas federācijas federālais drošības dienas. Savukārt Silonovs Krievijas drošības dienesta uzdevumā vācis neizpaužamās ziņas. Un šīs te minētās ziņas šo minēto ziņu starpā bija arī tādas ziņas, kas saturēja un sniedza tādu diezgan lielu ieskatu gan Latvijas valsts iestāžu, gan tiesību aizsardzības iestāžu, gan valsts drošības iestāžu darbā. Vita Anstrete, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.